Daudzo latviešu muzikālo ģimeņu skaitā, sākot ar Bētiņiem, Vīgneriem un Jurjāniem, sava vēsturiskā loma noteikti ierādāma arī kuplajai Salaku dzimtai. Tās ciltskoks ir 20. Gadsimta pirmajā pusē plašu ievērību guvušais mūzikas pedagogs, diriģents, kūkļmeistars, folklorists, komponists Artūrs Salaks. Viņa neatlaidīgā radošā darbība Latvijas pirmās brīvvalsts laikā cieši savijusies ar divturu draudžu jaunu repertuāra meklējumiem un aizsargu koru jomai veltītām diriģenta interesēm. Pēckara gados Artūrs Salaks Valmieras rajona kultūrā ir īpaša parādība. Pilsētas ielās visbiežāk redzams tautas tērpā un ar kokli padusē. Padomju iestāžu idejiskajām dogmām nepiemērotais raksturā savdabīgais savā patriotisko uzskatu nelokamībā, godīgais un atklātais mākslinieks pakāpeniski tiek nostumts mūzikas dzīves maliņā. Viņa lietpratīgās latviešu tautas dziesmu apdares, kas latju trimdnieku dziesmu svētku sarīkojumos tiek uzņemtas ar lielu atzinību, Latvijā tiek nepelnīti piemirstas. Tikai ar trešās atmodas posmu Artūra Salaka muzikālais mantojums var atkal plašāk parādīties atklātībā. Izšķiroša loma vēsturiskā gandrījuma rosināšanā pieder viņa dēlam Vilmim Salakam. Bērnība bija grūta, tas bija pēc kara. Atceros, ka Valmiera nodega. Atceros, ka lādiņa sprāga, mums gāja garām, gar logiem, stiklis bir. Bet, nu, paldies Dievu, mēs visi palikam dzīvi. Domāju, mums izlaupīja trīs reizes partizāņi. Un tieši 23. Februārī tās bija pilsētā koncertā, ja viņš būtu bijis mājā, tad viņi būtu nošāvuši viņu. Jo mēs tur mums pat plikiem sagas novilka nost. Nu, bet es 14 gadu vecumā pārcēlos uz Rīgu. Viens pats iestājos Mediņu muzikas vidusskolā kompozīcijas klasē pie Valtera Kaminska. Tur man bija izcilti pedagogi Kaminskis, Bašs, Bendelis, tad Mediņa Marija. Nu, un trīs gados es pēc trešā kursa izturēju eksāmenus 14, lai tiktu uz konservatoriju. Un pēc trim gadiem arī man konservatorijā uzņēma kompozīcijas klasē pie Adolfa Skultes. Tur lielisks pedagogs Skulte, Lūcija Garūte, Jānis Ivanovs, Žilinskis. Nu, tad es sāku komponēt, kā saka, lielos darbus, jo skolās jau es pamazām rakstīju mazas miniatūras. Tautas dziesmiņas, jo tēvs man teica, raksti tautas dziesmas, jo mums ir 35 tūkstoši melodijas. Es no viņām cenšos atlasīt pašas skaistākās pērlītes un apdarināt. Vilnis ir tāds savas tautas, savas zemes dēls. Viņš ļoti mīl tautas mūziku.
kā viņš teica, es tautas mūziku apģērbju. Liela bijība ir pret tautas dziesmu. Ja viņš nekad necenšas to tautas dziesmu it kā uzlabot, ja, ar savu redzējumu. Drīzāk, ka viņš viņu papildina tā, ar krāsainību, ar dažādām harmonijas maiņām un tonalitātes maiņām. Vilnim mūzika ir skanīga, un viss, kas skan, visiem patīk. Bērni neanalizē, viņi nezin, kurš komponists, cik viņam ir gadu un kad viņš to rakstīs. Viņi dala ļoti vienkāršot – patīk, nepatīk. Un parasti viņa apdares patīk. Nepatīk vienīgi tad, kad grūti ir izspēlēt. Vienas notes es atradu – trīs ir drabu upestek. Viena meitene bija uzrakstījusi – ļoti skaists gabals, bet grūts. Ja, tātad viss ir ar pilspalu pierakstīts notīs klāt. Tur ir pirkstiņiem, ar pirkstiņiem jāspēlē arī. Ja, tā kā pirkstu tehnika, jo katrs pantiņš tomēr ir kaut kāda variācija savādāka, jo gan plektra tehnikā ir daudz jāspēlē, dažādi akordi, ja, tādi klāsteraini pat, ja, interesanti. Tas ir ne tikai pirkstiem vingrinājums, bet tas ir klausītājiem arī baudījums. Tā sagadījās, kad 5. klasē es saslimu ar plaušu karsoni. Un mūsu skolotāja Guna Ābolīna teica, jā,
ejam uz mājām, nāc pie manis, mums ir daudz, Vilnis ir sadarījis ķiršu kompotu, un tas ļoti plaušām palīdz. Es nezinu tiešām, vai tas palīdz, bet es viņai nevarēju nekad atteikt, un viņš tiešām ļoti uzreiz to ķiršu kompotu, vienu burku, otru, trešo burku, pēc tam arī, cik es esmu pie viņa nākus, vienmēr viņš pabaro, ja? Tas jau laikam tāds mums latviešiem no citiem laikiem ir iesakņojis, ka pa priekšu jāpēd vai ne, ja ciemiņš ir ieradies, nav svarīgi, kāds ir nāciena iemesls. Vilnis Salaks radošo interešu plašumā ir patiešām sava tēva dotību cienīgs pēctecis. No tēva izaugušas arī Viļņa Salaka pedagoģiskās darbības iemaņas, kas neaprobežojas tikai ar muzikālu teorētisko disciplīnu pasniegšanas praksi, bet sakņojas vispār izglītojošo skolu muzikālās audzināšanas metodikā. Un tā abrīnojami konsekventi un mērķtiecīgi saistīta ar koklas spēles mācību līdzekļu gatavošanu. Tie ir gan dažādu vokālu instrumentālo ansambļu, gan žanriski vispusīgu tautas melodiju apdaru, kā arī bagātīgu bērnu dziesmu krājumu publicējumi. Viņam ir daudz tiešām arī pat grāmatas, un kur ir solo skaņdarbi, tautas dziesmu apdares, ne tikai tautas dziesmu apdares, arī oriģināli darbi solo, jā, jo tiešām pedagoģiskais repertuārs ir neizsmeļams. Viņa skaņdarbi ir piemēroti arī grūtības ziņā, faktūras ziņā skolu orķestriem. Viņa uzskats sakrīt ar maniem, ka viena no svarīgākām vai pats svarīgākā lieta mūzikas skaņdarbā ir melodija. Slavenā Viļņa Salaka melodija, ko spēlē visi koklētāji. Viņa ļoti skaista melodija ir šim skaņdarbam. Viņa tika uzrakstīta, lai šis mūsu ansambles Spārīte varētu atskaņot televīzijas konkursā, ko tu proti. Tagadējais mans ansambas Austriņa labprāt šo melodiju spēlē, labprāt. Mans tēvs bija ar viņa tēvu draugi tādi. Vilnis man palūdza piedalīties viņa tēva gada dienā kaut kādā, ja, un mēs tur sākām dziedājām. Vispār diezgan bieži sanāca ar viņu, jo viņš bija neatlaidīgs staburadze. Tur ir tekstiņš tāds, divu dēlu glābiet zemi, Latviju tautas dārgumu. Lai tas nenotikt, kas notika ar staburadzi visai Latvijai. Šī istabā ir visa mana dzīve, sākot no bērnības līdz šodienai.
Tas ir mans tēvs, Artūrs Salaks un mamma Lūcija. Tēvs ir vecumdienās. Te ir Oskars Vindeņs man jaunībā. Te manam tēvam skolnieks uzdāvināja šo gleznu. Tas ir Antiņš, Zelta zirgs, Burtnieka ezers gaismas pils. Bet tā ir man tēva skolnieka piemiņa. Es domāju, ka tas ir tīri labi izdevies, tas Zelta zirgs un Antiņš. Nu, tālāk es skatās šī istabā. Te ir manas balvas, ko es esmu saņēmis. Baltais Zvirbuls un divas balvas no Lietuvas pa koncertiem. Lietuvas brīvības statujas. Vēl man ir apbalvojums no Brastiņa. Piemiņas medāls par tautas muzikas, kā saka, apdarēm. Nu, tad ir tālāk mani diski un šeit ir manas grāmatas. Iedomājieties, ka man kādreiz bija četras istabas, un tagad ir vienā esmu. Un te ir, ja rēķina, 2000 skaņdarbi, tad man viss malas ir piebāstas. Ka ne publicētām grāmatām, kad arī mani diski un nepublicētās grāmatas. Te ir pēdējie divi koncerti Latviešu biedrībā. Tas ir no Nacionālā kultūras centra Signis Pujātes godaraksts. No prezidenta personīgs apsveikums. Augšā tas ir mans pirmais kokļa ansambls, jās dalībnieki. Un tad šeit ir no poļiem, no lietuviešiem, no indiešiem dažādi. Sveicēji tādi diplomi un pateicības, te ir vesela kaudze pāri pa simtam, jo nav jau iespējas viņas kaut kur izlikt, bet nu, kultūras iestādēm no republikas nav dažādi. Tāda maz priekšstati, jo man viena daļa ir rāmjos, nu, man jau nav kur izlikt un nav nekāda sevišķa vajadzība, bet nu, tā ir vesela bagātība. Tā ir mana rekomendācija, lai man piešķir 3 zvaigžņu ordeni, bet nu, līdz šim nav skatīts. Tā kā, aha, te ir no Indijas krāsainais, tas, kas man tur pie sienas. Te ir oriģināls. Viļņa Salaka komponista darbības amplitūda ir plaša. 5 simfonijas, 5 koncertu žanra darbi un citi sacerējumi. Alfreda Kalniņa simtgades jaunradas darbu konkursā 1979. Gadā viņš izpelnījies 2. Godalgu par krāšņi veidoto 10 latviešu tautas dziesmu apdaru svītu. Viņam, man liekas, stiprā puse ir taisni koka pūšamie instrumenti, ka viņš maksimāli cenšas izmantot. Un sitamie instrumenti, ja, kas viņam ļoti svarīgi, es saku, taisni to ritmisko pulsu. Un viņš nebaidās uzticēt atsevišķi pūšamiem instrumentiem. Man pašam kā pūtējam tas ļoti falstinē, ka mēs visi saprotam, ka viegla atlētika ir sporta kalora, karaliena un simfoniskā orķestra karaliena ir vijole, ja? Tad es domāju, kad viņš nostāda arī pušamos instrumentus pilnīgi līdzvērtīgā, ne tikai kā atsevišķi tur kaut kādi krāsa elementi, bet arī tad visu tās tēmiņas izvedumu, ja tur klarnetē, flautai, obojai citreiz, mežragu ļoti bieži izmanto. Thank you.
Man ļoti priecē arī tas, ka viņš prot novērtēt arī to, ka varbūt bērni var mazlietiņ kļūdīties intonatīvā ziņā vai varbūt teksta ziņā mazlietiņ tas, bet atkal saprot to, ka tā bērna izpildījuma, tā sirsnība, kāda aizrautība, ja tev izdodas to bērnu iekustināt, no tā profesionāls to nevar izdarīt, ja tur tā nekad, teiksim, skaļdarba atklāsmē viņš nav uzlicis kaut kādus stampus, viņš ir mēģinājis, teiksim, kaut ko pastāstīt par šo skaļdarbu, bet, nu, ļauj diriģentam un kolektīvam pašam sajust šo muziku un pašam viņu arī tā interpretēt. Vilnis Salaks radījis vairāk nekā 100 latviešu tautas dziesmu simfoniskās apdares dažādiem sastāviem, no kurām 25 ieskaņotas Maskavas radio fonotēkas krājumiem. Turklāt, balstoties gandrīz uz visām, veidotas horeogrāfijas. Ir arī raksti pa mani, ka visvairāk pa mani rakstīs Olģerts Grāvietis, Jānis Bērziņš, Ilma Grauzdiņa, Ruta Jēkabsone, Latvijas muzikas ārzemēs, Maskavas profesors Tulājevs, kurš pa mani uzņēma filmu, un viņš no manas muzikas atlasīja to, kas viņam tuvāk, un uztaisīja disku. Mani trīs dēli. Viens ir Amerikā, te viņš ir ar mazdēliem, sieva, te uzaudzinājis bārdu, bet te viņš ir, kā saka, bez bārdas. Un tā ir mazmeitiņa, jo otrs dēls man ir jurists, šitas te ir. Nu, bērni pamet muziku, jo tēvs maz pelna. Bijušā sieva bija jauna skaista. 18 gadus nodzīvojām, bet es nevarēju uzturēt viņu, jo tie bija tādi grūti laiki, un labi, kad atradās cilvēks. Un ar sievu, ko es tagad dzīvoju, 23 gadus, bez nevienas strīda, bija Salaka, mana sieva. Un viņi ir skolotāji, tā kā profesību saskaņo. Un mēs nemeklējam savu taisnību, kad pierādīt, kur varbūt nevienam nav vajadzīga, un varbūt ka pat nesmuka. Un tā mēs ar acu skatieniem saprotamies, un viņi jau pa mani rūpējās, tā kā izcevišķi tagad, jo man vienam ir, nu, kā saka, bīstami, jo gados es knapi turos, kā saka. Ar Viļņa kvarteta vīriem es jau no bērnības koncertēju. Tas man bija pirmā nauda, pirmā pieredze, toreiz bija tāda sabiedriskās krustības vai bērnības svētki. Čau,
Strādāts arī vokāli simfoniskajā un citās jomās, tomēr mākslinieka Daļradas galvenās intereses ir saistītas ar tautisku ievirzi, gan latviskas mentalitātes iekrāsotu oriģinālu mūziku, gan folkloras apdrēmi. Visi šie skanīgie īsti nacionālie opusi kopskaitā jau tuvojas ap 2000 nosaukumu. Pats tas labums ir tas, ka viņš nekad necenšas samuģināt un kaut ko supermoderniski. Jā, viņš vienkārši muzicē kopā ar to tautas. Papildīgi gribas tādu vilkt tādu paralēli. Jā. Tautas dziesmu un Vilnis Salaks, viņi jau atrauja viens no otru. Arī tie viņa oriģināli darbi, kas ir. Jā, tas, manuprāt, ir viss balstīts. Viņš pats ir iekšā tajā tautas muzikā. Latvietība ir ļoti spēcīga, jā. Un tas ir tas labākais. Vilnim Salakam izdevies nostiprināt draudzīgas attiecības ar kādreizējās PSRS komponistu savienības kolēģiem. Savulaik strādāts Ivanovas, Repinas, Rūzas un Diliženas jaunradas namos. Tur pavērusies izdevība organizēt un pieredzēt nemazums savu simfonisko partitūru atskaņojumu Maskavā, Kuibišovā, Tomskā, Krasnojarskā un citās Krievijas pilsētās. Lielāko daļu savas muzikas es uzrakstīju jaunradas namā Ivanovā, jo komponistiem bija iespēja aizbraukt uz vienreiz gadā, kur tev iedeva veselu māju, tev nebija jārūpējies ne par ēšanu, jo tur bija tehnika, biblioteka un profesors no Pēterburgas, kas sekoja līdzi un ik pa 2 gadi mums bija jātrādās. Nu, kad mēs centāmies vairāk, un tur es arī uzrakstīju pirmos lielākos simfoniskos darbus. No šķupās ir dažādi skaņdarbiņi kokliem un dziesmiņas, un arī Baltijas jūra, Miera jūra. Tāds cikls arī nav skanējis. Teiksim, padomu laikā vēl kultūras ministrija pirka vismaz tos darbus, ko atskaņo. Šodien ir tā, kad reti kāds kaut ko nopērk, jo pats tu esi noteicējis, tu pats, es esmu visu publicējis pats, taisījis disks pats un dāvinu skolām, un tur dāvinu savus notes un disks, tur man pazīst. Un nošveikalā tur te šķupās guļ tās notes, bet tur ir arī tik maza telpa, kad neviens jau nevandās, tas neskatās, kas tur ir. Tā kā tur ja kaut ko nopērk, bet es neesmu tirgotājs, un man sieva galīgi ne. Bet, nu, kā saka, viņi pa mani rūpējās, sevišķi pa veselību, un lai es darbojos. Un man ir prieks, ka man ir laimavies, ka man ir tik labs cilvēks blakam, jo šodien tas ir ļoti svarīgi. Daudz darbi tagad bieži dzirdami arī Skandināvijas valstu, tāpat ASV koncertzālēs. Īpaši to vidū izceļas Viļņa Salaka kokļu spēles iespējas līdz pilnībai izsmeļošie un Latvijas koklētāju aprindās populārie opusi. Lai skan mana muzika, jo tas ir galvenais, ko es varu atstāt savai tautai. Kalalu, kalalu, apikali apnaigu
Thank you.
Amen.